Esiet sveicināti, skatītāji, jūs ekrānos ikdienas iedvesmojošais raidījums Latvijas stāsti. Par ko šoreiz būs raidījums? Palieciet kopā ar mums un to noskaidrosiet turpinājumā. Raidījuma pirmais stāsts par aizputnieci Lailu Luzeri, kur pirms 4 gadiem sāka aizrauties ar zīda apgleznošanu. Pirmajiem darbiem zīda šallēm un kaklasaitēm bija tik ļoti liela piekrišana, ka maz pamazām sāka tapt arī citi darinājumi. Rokdarnieces veikums ir plašs un daudzveidīgs ar savu īpašo rokrakstu, ko noteikti nevar nepamanīt. Viņu pazīst gan Latvijas, gan ārvalstu tirgos un izstādēs. Lailu Luzeri droši var saukt par mākslinieci brīvdomātāju. Būdama pēc profesijas pirmskolas skolotāja savu apslēpto talantu mākslas virzienā atklājusi pirms gadiem 4. Tā noteikti ir mana māsa, kura mācījās mākslas skolā, un es viņai vienu vakaru palīdzēju ar zīda krāsām, tā kā kaut kādu šālīti gleznot. Un tad es tā sapratu, jā, kas ir rota, kas ir zīmēt uz auduma. Bet tā bija tāda pavisam tāda niekošanās, paskatīties, kas tas ir, kas tas nav. Un tad bija vieni kursiņi, kuras braucu mācīties apgleznot zīda šāli. Un tad, kad es to sapratu, ka man tas padodās un vēl tā pa īstam patīk, tad man aizgāja, tad mums parādījās kaut kādas pērles, pirmie darbi un teiksim, tagad skatoties tos gadus uz atpakaļ, kādi bija pirmie darbiņi, tur varbūt nevisai kāds izdevies, teiksim, ka es sāku to darīt, cik tagad jau ir tā saprašana liela, bet tajā pašā laikā esmu visu laiku teikusi, kad ir ļoti labi, ka man nav ielikti kaut kādi standarti, teiksim, vai no skolas, vai jo es pat visu laiku meklēju no manām kļūdām rodas tie mani darbi. Smalki pērļotas rotas, dažādi adījumi ar īpaši veidotu dizainu, rotaļlietas un mīļlietiņas, tā ir tikai pavisam neliela daļa no Lailas darinājumiem. Rodas vien jautājums, pa kuru laiku to visu var pagūt. To darbu arī ir daudz, tam ir aizsākts adīklītis, tur kaut kas ir tamborēts, nav pabeigts. Es atnāku mājās no darba. Es saprotu, ka šeit es nespēju sēdēt un šūt. Man vajag vienkārši iesēsties krēslā, uzcelt kājas un adīt. Ja ar to es atpūšos. Es sev tā, ir jau, protams, reizes, kad iznāk sev tā kā piespiest, ja ir kaut kas konkrēts jāizdara un laika vairs nav, bet es darbos tā kā nemēdzu ielikt tādu grūtumu iekšā. Tev ir jādara tad, kad tev ir patikšana uz to. Un tas bija pārskats atpakaļ, ka man vajadzēja uzgleznot zaļu šalli. Man cilvēks prasa, un es paņēmu tās krāsas rokā, un to es vienkārši nespēju paņemt to zaļo krāsu, es paņemu oranžu un uztaisu. Protams, ka pēc tam man bija jātaisa otra un zaļa tādu, kā vajadzēja, bet ir tādas reizes, jā, un kad, teiksim, cilvēks, kad viņš kaut kādu rotiņu vai darbiņu grib, ir ļoti labi, ja dod tev laiku, ka tu viņu var izlolot, iznēsāt, nevis tagad sēdi un izdarīt. Tu viņu izauklē, izdomā, kāds viņš būs. Tev tā kā tāds modes saloniņš. Nu, gribētu jau tā. Nu, gribētu. Tev tas sapnis ir par savu veikaliņu, par savu saloniņu? Patiesībā par veikaliņu tā kā īsti nē, par darbnīcu gan esmu ļoti daudz domājusi, bet varbūt, ka kādreiz sapnis piepildīsies, ka gribētos tādu savu telpu, savu vietu, kur es ar to varētu darboties, bet vienā mirklī es tā kā biju uzsākus telpu meklēšanu, bet tā kā īsti nevedās ar to. Nu, pagaidām ievilku elpu un darīšu to tāpat kā līdz šim. Kādreiz saka, šitās ir jauniešu lietas, nebūt nē. Man ir tādas kundzes gados, 70 un vairāk. Teiksim, viena man arī pasūtīja baltu komplektiņu, cimdus tik tālu, baltu serpīnēm. Kad tad vēl man ir pēdējais laiks rotāties? Un, jā, un vienmēr es arī cīvietiem saku, kādreiz ar gadiem aizbildinās, ko tad es vairs, nu kad tad vēl, nu kad? Mums ir jābūt, nu katru dienu jāpaņem, ko varam paņemt. Aizputs novadpētniecības muzejā novada rokdarbu izstādes apmeklētājus priecē Lailas kaķi, katrs no tiem atšķirīgs ar savu raksturu. Viena kundzīte man Rīgā palūdza, vai tu nevar uztaisīt man nerātnu runci? Tad domā, kas ir nerātnas runcis, kādam viņam ir jāizskatās.
Un arī, teiksim, par tiem veltajiem kaķīšiem, viena kundzīte, viņa saka, tieši ar tādiem vārdiem, viņa saka, viņa domās, ka es esmu veca muļķi, bet es viņai gribu uzdāvināt to kaķu un pieaugušai sievietei. Un tad nākamā reize, viņa pienāk pie manis, viņa saka, bet tu zini, cik viņa bija laimīga. Gada sākums parasti esot klusais periods, kad īstais laiks papildināt tā jau plašo rokdarbu klāstu, ar ko iepriecināt un pārsteigt savus klientus, gan tepat Latvijā, gan ārvalstīs. Sāk Dreimne, Edvīns Svēls, Aizputs televīzija. Talsu novada vecākā iedzīvotāja Anna Brālīte dzimusi Līvāna pusē, bet tagad dzīvo dēla Viestura ģimenē Laidzes pagastā. Grūtus laikus piedzīvojis Pirmā pasaules kara laikā, kad nācies doties bēgļu gaitās un 7 grūtus gadus pavadīt Sibīrijā. Neskatoties uz smagajiem darbiem, Annas kundze vienmēr bijusi čakla rokdarbniece un ziedu mīļotāja. Gaviniece izaudzinājusi 3 bērnus, izauklējis 11 mazbērnus un tagad priecājas arī par 4 mazmazbērniem. Kas tev deva spēku izturēt Sibīriju? Bērnīs izturēja mani. Man vajadzēja domāt, ko jau tevi izturiņi izturēt. Atiņš jau tikai pamatu skolu beidza. Un visi būtu maza. Tik mirda bija skolotā. Nu, tā vēl pēdējo olgu viņai atsūtīja zobene. No Latvijas 700 lāku tu rūbne. Tātad ģimene būtībā bija jāuztur. Jā, mēs nebijam solkozā, bet kolkozā, kas maksāja olgu. Kaut tu strādāji, tev tu saņēmi naudu. Es jau biju pirmā vietā, saņēmu vislielāku olgu. Vairāk norma bija norma izlikta. Annas kundzei apriļa sākumā apritēja jau 108 gadi. Novadnieces dzīves ritējums nav bijis viegls. Lai arī daudzi gadi pavadīti svešumā Sibīrijā, arī tur Anna Brālīte prata parūpēties par savu ģimeni. Jau latvieši visi pieredzi pie darba, visi cilvēku celt skūtes Sibīrijā ar logiem un audzēju tēliņu, katru tēliņu audzināju Sibirijā, nu, kokozes, nu, kā mums izveda, katrs gribēja kādu gotiņu dabūt. Redz, Sibirijā pilnīgi tuksnes tā zeme bija. Tāks aizvedīši tādu zērgus un tīs strādāja kā par savu zemi pilnīgi pārzināt. Luksiņš bija dārznīgs, visu tik vēl latviešu sievas. Tomāti audzēja krievi, nebija redzējis ne kurķus, ne tomātis galā. Kad izaudzināja pirmo gadu, visi brīnājās, kā var izaudzināt tā, tomātis un kurķus. Par ko tu priecājies savā dzīvē? Ko es tik varēju piecauties, kad man bija labs vīrs un labi bērnauga. Labi mācīties, labi klausīties. Un tāda mana dzīve bija. Tikai strādāt. Nu, mazam dienam strādāt un strādāt. Gan uzgāja. Agrinam reiti izslauc gūtiņus un zina gonūs un gani. Ģimene jau stiprina, man liekas, savstarpējās attiecības. Ja ir satikšana ģimenē, tad viss ir kārtībā. Darbs, bez darba neviens nebija. Mamīte visu laiku ir stiprinājusi ar savu palīdzību, gotiņu turējusi. Nu, kā ziņu gotiņu? Un tā esam izdzīvojuši. Un tagad viņa ļoti bieži pārmet, cilvēki saka, nav ko ēst, nav ko darīt, pabalsti jāprasa. Bet kāpēc netur gotiņu, kaziņu, kāpēc nerušinās dārziņā? Ņēmusi līdzi ganos, nu, skarbi audzinājuši. Ar saviem svārkiem ir segusi, lai nekoš ganos odi,
Tā kā ir dabūjuši grūtības, un tāpēc rūdījušies, un es lepojos ar saviem bērniem, ko audzinājusi mana mammīte. Jūs tagad lepojaties ar savu kuplo ģimeni? Paldies viņiem par palīdzēšanu izturēt ar tūpošu. Tu vēl dabūji manim pērīnu, ko tu nav gribēji atvairs uz zirga. Es ar pātegu tiepā sadīju vēl par zibanu, lai tu kāpu zirgu. Liela mūsu saime, un mēs visi turamies kopā, pulcējamies. Nu, arī piknikos braucam, kā rādīja tanī attēlā, jā. Tas ir 105 gadi vecumā, es pie Mordangas ezeriem atzīmējam kopā sanākšanu. Annas kundze vēl divus gadus atpakaļ Ņipri rušinājās pie mājas dārziņā, bet nu jau tam spēka nepietiek. Kā atzina dēls Viesturs, tas viņai ir lielākais pārdzīvojums, jo nevar vairs palīdzēt mājas darbos, bet stāsti par piedzīvoto 108 gadu garumā novadniecē ir gana daudz un arī savā dzimšanas dienā ar tiem labprāt dalījās ar viesiem. Simona Antaļika, Eva Jurčenko, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Neskatoties uz dzīves uzlikto zīmogu, izsūtītais, Ivers Kaļķis sava mūža laikā sasniedzis ļoti daudz. Strādājis ogres trikotāžu kombinātā, atmodas gados, kļūst par pirmo mēru ogres pilsētā, saņēmis ogres goda pilsoņa statusu un nu jau vairāk kā 10 gadus vada ogres politiski represēto klubu. Esot pensijā, Ivars Kaļķis brīvos brīžus pavada ceļojot, rušinoties dārzā un rūpējoties par ogres politiski represēto kuba biedriem. Viņa dzīve ir bijusi notikumiem bagāta. Vēl bērnam esot bijis spiests izjust Sibīrijas skarbumu, tomēr atgriezies dzimtenē un ir priecīgs par iespēju būt šeit. Alkas pēc dzimtenes, pēc Latvijas, tās man bija jau no ieaudzināts tur, Sibīrijā, jo zinu, ka vecāki, nepārtraukti domāju par to brīdi, kad tas brīdis pienāks, kad varēsim atgriezties. Kaut gan mēs bijām izsūtīti uz mūžu, ja? Un, ja teiksim, bija doma kaut kāda beigšana, tad vēl papildus vēl katorgas darbi un uz 25 gadiem. Tā bija jāparakstās vecākiem izsūtīšanas par brīdī, uzreiz, kad tu esi uz mūžu un tā tālāk. Viss bija juridiski noformēts tādā veidā, bet cilvēki visi dzīvoja ar domu, kad nu jāpienāk tai gaišai dienai, kad mēs savu dzimteni ieraudzīsim. Mēs tiešām skatāmies uz dzīvi tā atvērta sirdi un arī, teiksim, piemēram, mani vecāki, un tagad runāju ar saviem kolēģiem, riteņbiedriem, praktiski, mani vecāki arī teica, ka viņi netur naidu uz krieviem kā tādiem, ja, bet sāpi ir tādi, ka tas noticies, ja, bet teiksim turēt uz naidu par tiem cilvēkiem, kurieviem mēs bijām, kur blakus bija un dzīvojām, un dažreiz arī palīdzēja, kadreiz ar pienu, tur es atceros, un bija tāda grūta laika, tiešām nebija ko ēst, un tā krievi palīdzēja. Nu, tādā skatījumās, kad nosodām visu to pastāvošo kārtību, kas bija to, bet ne tos cilvēkus, kas bija mums līdzās tajā brīdī, jo tie nebija vainīgi. Vienīgais, ko, kas saku, varbūt, ka latvieši, es kadreiz arī domāju, no redz, latviešu valodu gramatikas nesmācījies, man tas jāapgūst. Tālākais, kad sākās atmodu, es tiešām Latvijas vēsturi nezināju. Es zināju, kas ir 18. Gads, bet es nezināju, ka tur bija Ulmaņa apvērsums 33. Gadā, ka tur bija tāda un tāda. Kāda mums bijuši valdība, valsti, prezidenti. Praktiski es Latvijas vēsturi sāk mācīties, atmodas laikā, sāk iepazīt, kas ir bijis, kā veidosies mūsu Latvijas tautas vēsturi. Man nekad nav bijis tieksme būt par vadītāju, tiekties uz to. Bet tādā gadījumā, ja man, kā saka, liktenis tiem būtu, tad es tiešām strādāju no sirds un atdodu sevi visu tam darbam, kur tauta un uzticējas. Jā. Ko jūsuprāt mūsdienās jaunie varētu mācīties no jums, kas tomēr dzīve, kam bijis savādāk? Jo šajā laikā jaunieši ir krietni mainījušies. Redziet, mēs jau gan ir represētie, bet vispār arī visu mūsu
nu, arī nerepresētiem dzīvi padomu laikā, nu, bija jāsaka, daudz grūtāk. Un es tā domāju, ka tagad jauniešiem daudz kas nāk ļoti viegli. Nav tā, nu, tā grūtums, tas neizbauda to, jo, nu, es tāpat Sibīrē esmu ganos gājis, jā, teiksim, būdams, teiksim, kā skolnieks, es katru vasaru esmu strādājis visos 3 mēnešus, jā, būdams students arī paralēlā kā strādāju, jā, vakaros strādāju, tā arī jaunieši mācās un strādā. Bet tie laiki ir grūtāki, tā mēs esam tomēr pārtikušāki, jā, un tas ir ļoti labi, ka mēs attīstamies, neesam to, es jau neāksti, nostalģījumā nav pēc vienu laikiem. Un, bet varbūt tas, ka mums pašiem bija jādomā, kā izdzīvot, un tā tas, nu, devis mums tādu iespēju būt, nu, pozitīvākiem un tād, jā, tagad, nu, jauniešiem, bet, nu, jaunieši tagad arī inteliģenti ar datoriem strādā, proti, visām modernām, nu, komunikācijas iekārtām strādāt, ir progress, protams, jā, nu, mums tas ir grūtāk. Vai tā, nes tā domājas, kad jums rūdījums tomēr pavisam cits? Protams, protams, kaut kāda bāze mums ir citādāk pamatā, jā, nu. Kā saka Ivars Kaļķis, mēs paši esam savas laimes kalēji, jo zāles zaļums un debesu zilums ir atkarīgs no mums pašiem. Mūsdienās, kad apkārt dzirdam sarunas par naudu un karjeru, brīžiem šķiet, ka cilvēkiem interesē tikai sava materiālā izaugsme. Tomēr tā nebūtu nav, jo projām ir daudzi, kuriem sirds gudrība ir svarīgāka par karjeru un dvēseles bagātībām ir lielāka nozīme nekā naudas maka biezumam. Liela daļa savu garīgās attīstības ceļu rod baznīcā, ticot, cerot un mīlot. Svētais Dievs, svētais varenais Dievs, svētais mūžīgais Dievs, apžēlojies pār mums. Svētdiena, vēl joprojām daudziem tā ir svēta diena, lūkšanās diena, diena, kad ne tikai ar sirdi, bet arī ar ķermeni būt tuvāk Dievam. Arī daudziem jēkapliešiem Dieva lūkšana ir neatņemama dzīves sastāvdaļa, katram ir savi iemesli garīgā ceļa meklēšanai. Man tas ir tāds aicinājums, ka ir jānāk. Un to neviens nespiež, to nevienam nevar ar varu piespiest, to vienkārši cilvēks jūt, un tad viņš iet. Un es arī, jo man vienalga, ko citi saka, vienkārši, nu, tas ir aicinājums nākt, tu jūties šeit labi. Manuprāt, iešana baznīcā ir tāda dzīves saturs. Nu, ticība Dievam ir 10 Dieva baušana. Tāds, nu, saturs, pie kā turēties. Citam ir kāriera, citam svarīgas ir citas lietas, nu, man svarīga ir baznīca. Dieva mīlestību meklēju, savu lūkšanas lūdzu par nodzīvotiem gadiem, stiprumu veselībai, visu, par ģimeni, par bērniem, par mazbērniem, par visu lūdzos. Arī dziedot var lūgties, to vislabāk saprot tie, kuri dzied baznīcas korī. Viņi to nedara, lai noslīpētu savu balsi vai dziedātu prasmi, bet gan tādai, lai caur dziesmu runātu ar Dievu. Tā nav aizraušanās, tas ir vienkārši, zināt, ir jāatdod Dievam gods. Un vieni runā ar vārdiem, vieni ar dziesmām, un es domāju, ka dvēseli ir dažādi noskaņojumi. Un tā ir tā vieta, kur tu vari izpausties, gan runājot, gan dziedot. Šeit ir dvēseles dziedāšana, jā, tā nav izrādīšanās, jā. Vai es māku, vai nemāku, bet es dziedu Dievam, un Dievs palīdz dziedāt. Katram ar Dievu ir savas sarunas, bet ik viens atzīst, ka tā nav tikai lūkšana pēc labākas dzīves un stiprākas veselības. Tas ir arī lūgums kļūt labākam, attīrīt savu dvēseli un doties pretī garīgajai izaugsmei. Lai Dievam pārādītos Dieva dārba, kamēr ir Dieva, mums nāk tas pildītā dārbas, kas mani sūdīja. Krustpils Romas katoļu baznīcas priesteris Viktors Naglis atzīst, ka Dievnam apmeklē daudzi, tomēr viņš arī uzsver, ka ceļu pie Dieva mūsdienās cilvēki atrod citādāk nekā agrākos laikos. Cilvēki tic, un šīm garīgām vērtībām nav zudusi aktualitāte, bet ir viens bet.
šīs vērtības mēs novērtējam tād, kad mēs saskaramies nu, ar problēmu. Agrāk, piemēram, ja mācīja tev ģimene, nu, iedeva šo ticības dārgumu un arī šīs visas lietas un Dieva likumus un bauslības, nu, tad tev iemācīja skolā, mājās, ģimenē. Bet tagad, diemžēl, skolā jau arī māca, viss ir, sākās tīņu gadi, un bieži vien notiek tā, ka to Dievu atskāras tikai caur grūtībām. Arī priesterim pašam ceļš pie Dieva sākās bērnībā sastopoties ar dzīves grūtībām. Tas bija kā protests pret padomju sabiedrībā notiekošo. Viktors stāsta, ka garīgā izaugsme iespējama ikvienam, arī tiem, kuri darījuši ļaunu. Tas notiek reti, bet ir cilvēki, kuri labojas. Manā draudzes teritorijā ir divas iestādes, kur jo īpaši Dievs runā. Nu, tas ir cietums un pansionāts. Kristus jau arī taču bija bez mazliet cietumnieka statusā notiesāts un ieslodzīts pirms ciešanām un nāves. Tā arī tur. Bieži vien notiek tādas lietas, kas cilvēku tur nu, liek viņam paskatīties uz tām lietām savādāk. Bet tā ir ļoti maz gadījumi par nožēlu. Lielākajai daļai cilvēku garīgās vērtības kļūst par vērtībām tikai līdz ar vecumu. Varbūt tādēļ tik daudz baznīcu draudžu kodolu veido tieši sirmgalvi. Vecāka gada gājuma cilvēki iet, un viņi to ir novērtējuši, kas pats galvenais ir mūža beigās. Nav tas, kas pie jauniem, kur diskutē, kas vēl kaut kas. Tur viņi tā izpriecās, vēl viņi nav nodzīvojuši to mūžu, un vecāku tā uzturēšana viņiem tāda, nu nav tāda stingra nostāja par dzīves. Šeit ir. Es domāju, ka pats galvenais, lai cilvēks vispār lūdzas. Jo mūsdienās jau cilvēks, ja viņam paprasīs, vai viņš lūdz, es nezinu, vai mēs saņemsim atbildi. Mēdz teikt, ka Dievs ir visur. Lai viņu sastaptu, nav obligāti jāiet uz baznīcu. Tomēr daudziem tieši baznīca ir atslēga, ar ko var atvērt savas sirds durvis Dievam. Tā ir vieta, kas vienmēr ir atvērta ik vienam cilvēkam. Tieši tādēļ baznīca joprojām tik daudziem ir dvēseles patvērums. Sandra Pēgļkalne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija. Vairāk kūru diriģente liepājniece Ilze Valce šopavasar, kā pati saka, nosvinēja savu pusgadsimta jubileju. Lielāko daļu savu mūža Ilze veltīs mūzikai dažādās izpausmēs un arvien turpina to darīt, skolojot jauno mūziķu paaudzi, iesaistoties dažādos mūzikālos projektos un paralēli savam radošajam darbam atrodot laiku arī savai mīļajai ģimenei. Pagājušā gada vasarā Ilzes Valces un Liepājas vārds izskanēja plašā mērogā, diriģējot vispārējo latviešu dziesmu svētku kopkori. Dziesmām, kas izskanēja Ilzes Valces pirms nu jau 27 gadiem dibinātajā, mīļotajā un lūlotajā Liepājas kora Ints izpildījumā, diriģents 50 gadu jubilejā. Ilzes vadībā skanīgi dzied arī Liepājas universitātes sieviešu koras atbalsts un Liepājas un tā apriņķa apvienotais koras. Liepājas universitātē Ilze ir arī lektors, skolojot topošos jaunos mūziķus, mūzikas skolotājus, mācot viņiem mīlestību pret mūziku kā nenovērtējamu vērtību. Ilze Valts arī lolo Liepājas bērnu un jaunatnes centra koras studijas solo dalībnieku balss. Mūzika jau pati ir tā, kas rada šo radošo procesu, kas arī
Nu, es pat teicu, ka veido ģimenes, jo es ar savu vīru iepazinos arī korī, dziedot, uzrunājot dziedātāju. Un tomēr ir tā, ka vai mēs varam iedomāties kādu cilvēku, kurš pie sevis kaut ko nedungo. Un man arī kopš bērnības ir tā, ka kāda melodija visu laiku skan ausīs. Un es domāju, ka tie cilvēki, kas dzied, viņi var labi veikt savu darbu. Emocionāli atraisīties un arī būt labi ģimene. Vēl ko noteikti nedrīkst nepieminēt ir Ilzes iesaistīšanās vairākos interesantos mūzikas projektos. 2008. Gadā viņa uzņēmās diriģēt un pareizajās skaņu notīs iedīdīt Liepājas sarkano kori, kas piedalījās TV3 šovā kori kar. Savukārt gadu iepriekš viņa kā vokālā pedagoģa debitēja komponisti Jāņa Lūsēna un dzejnieka Pētera Brūvera veidotajā operā melodrāmā Agrā rūs, trenējot balsts ne tikai savu mīļotā kori intes dalībniekiem, bet arī pārējo aktieru sastāvam. Ilze stuvie cilvēks saka, viņa ir izskolojusi neskaitāmas kordziedātājs un mūziķis. Viņa raksturo milzīgas darbspējas, entuziasmas, radošums, iniciatīvu, neizsīkstošs cīņas spars, bet pār tam visam mīlestība pret savu darbu, mūziku un mīļoto Liepāju. Ilze pats saka, lai pietikt mīlestības visām viņas sirdslietām, izdarīt, lai pašai un pārējiem prieks un tajā pašā laikā būt kopā ar savu ģimeni, nepieciešama kārtīga sevis disciplīna. Un tas vainagojies ar novērtējumu. Ilzē pagājušā gada vasarā bija tas lielais gods un iespēja diriģēt vispārējo latviešu dziesmu svētku kori. Amatieru mākslas jomā tas ir augstākais sasniegums. Profesionālajā mākslā, protams, ir vēl daudz virsotnes, ko varētu iekarot, bet, teiksim, šiem darbiem, kas ir saistīti ar Liepāju, es domāju, tas ir augstākais tāds novērtējums un gandarījums. Ilze Valts ar saviem darbiem sev pierādījis kā vērtīgu Liepājas kultūras dzīves veidotāju, arvien piedāvājot klausītājiem inovatīvas, interesants un mākslinieciski augstvērtīgas un kvalitatīvas koncertu programmas, nebaidoties no radošiem un profesionāliem izaicinājumiem. Mēs dziedām tātad visdažādāko no senās mūzikas līdz mūsdienu mūzikai, bet man kā novada virsdiriģentei ir arī liels uzdevums kopt tieši latviešu mūziku. Un otrs puses ir tā, ka ja mēs latvieši nekopsim un nedziedāsim un nepopularizēsim mūsu saknes, mūsu līdzcilvēku devumu, tad kurš vēl var to izdarīt tik labi kā mēs? Par Ilzi Valts viņas darbu, kas ieguldīts dzidrā viņas koru skanējumā, noteikti vēl uzzinās ne tikai visi Latviju, ar viņu leposies liepānieki, bet arī mūzikas cienītāju plašākos mērogos. Šogad notiek Baltijas valstu studentu dziesvētki, kuras esmu Latvijas programmas mākslinieckā vadītāja. Šogad notiek, mēs zinām, ka Rīga ir Eiropas kultūras galvaspilsēta, un mēs ar koriem piedalāmies divos projektos, un šogad Rīgā notiek vēl 8. Pasaules koru olimpiāda. Tādas iespējas, kā šajā gadā, netiek nevienu citu gadu piedāvāts, un mēs ar koriem nolēmām, ka mēs ejam uz visu banku. Lienam ir Sonkalusau, Aigars Brečs, TV Kurzem. 3, 4, 5! Nu ko, kopā ar jums aizvadīta kārtējā lieliskā pusstunda. Paldies, dārgie skatītāji, ka bijāt kopā ar mums un tiekamies tieši pēc nedēļas.